Esiet sveicināti Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā šajā svētdienā. Visiem labdien! Vai jums ir rīts, vai vakars, vai pusdienas laiks, bet varbūt arī nakts, mums Stonkaunā dievkalpojums. Kas tas ir dievkalpojums, par to arī mēs šodien mazliet padomāsim. Domājam, šeit mēs bieži. Uzdodam jautājumus, meklējam atbildes, kādreiz atrodam, kādreiz nē. Mēģinām ticami runāt par Dievu, par pieredzi ar viņu, par dzīvi, kāda tā ir. Mēs ticam. Un savai ticībai mēs pieejam ar pietāti un arī ar jautājumiem, šaubām, ar kritisku aci. Jo mēs zinām, ka ir ticība, kas ir dzimusi pirms šaubām, un ir ticība, kas ir dzimusi no šaubām. Un abām ir vieta, jo tā ir viena un tā pati ticība, tikai ar citādāku izskatu. Iesāksim ar šīs svētdienas psalma vārdiem. Pateicieties kungam, piesauciet viņu vārdu, pavēstiet tautām viņa darbus, dziediet viņam, spēlējiet viņa slavai, izstāstiet visus viņa brīnumus, lepojieties ar viņa svēto vārdu. Lai priecājas sirdis tiem, kas meklē kungu. Augstiet kunga un viņa spēka. Viņa klātienu meklējiet vienmēr. Atcerieties brīnumus, ko viņš darījis, viņa zīmes, tiesas, ko viņš spriedis. Jūs, viņa kalpa, Abrahāma dzimums, Jēkaba dēli, viņa izredzētie. Viņš ir kungs, mūsu dievs. Viņš tiesā visu zemi. Viņš mūžam atcerēsies derību, ko slēdzis. Vārdu, ko devis uz audžu audzēm. Gods lai ir tēvam un dēvam un svētajam garam, kā bija sākumā, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen.
Svētīgs ir tas cilvēks, kuram grēki piedot un pārkāpumu apklāt, tāpēc arī mēs šajā brīdī apstāsimies un izsūdzēsim Dievam visus savus grēkus. Vispēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas. Tev apslēpts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja nu šī ir jūsu katra patiesa grēksūdze, tad apliecniet to iekšēji sacīdami pie sevis. Jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Un kad nu jūs savus grēkus esiet nožēlojuši, ticībā stiprināti, tad uz tādu jūs grēksūdzi kaicināts un iecelts Dieva vārda kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka esat no grēka atraisīts, un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti. Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Un pirms mēs ieklausīsimies šīs dienas evaņģēlī vārdos, mēs lūksim Dievu. Mīļais Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, ar kuru Tu mūs uzrunā, par Tavu mīlestības vārdu, kuram mēs atbildam. Un tāpēc mēs Tev lūdzam, valdi mūs ar savu svēto garu, dod mums savu svētā gara gudrību un spēku, ka mēs ieklausamies Tavos vārdos un sadzirdam, ko Tu gribi mums sacīt, un to uzņemam sevī, un tā topam svēti, ka mēs paļaujamies visā uz Jēzu Kristu, mūsu Kungu, visu savu cerību uz viņu liekam, pēc Taviem vārdiem dzīvojam un sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim, caur Tavu mīļo dēvu, Jēzu Kristu. Āmen. Ieklausīsimies šīs svētdienas evaņģēlī vārdos no Jāņa evaņģēlī otrās nodaļas. Trešajā dienā bija kāzas, Kānā Galilejā. Un Jēzus māte bija tur. Arī Jēzu un viņa mācekļus uzaicināja uz kāzām, kad pietrūka vīna, Jēzus māte viņam sacīja, tiem nav vīna. Tad Jēzus viņa atbildēja, sieviete, kāda man daļa par to? Mana stunda vēl nav atnākusi. Viņa māte sacīja kalpotājiem, ko vien viņš jums saka, to dariet. Tur bija novikti 6 akmens ūdens trauki ūdenim. Pēc jūda šķīstīšanās paražas, katrs no tiem 2 vai 3 mēru tilpumā. Jēzus viņiem sacīja, piepildiet trauks ar ūdeni, un viņi tos piepildīja līdz pat malai. Tad viņš tiem sacīja, tagad smeliet un nesiet mielvastu pāraugam, un viņi to aiznesa. Kad mielvastu pāraugs bija nobaudījis ūdeni, kas bija taps par vīnu, viņš nezināja, no kurienes tas ir, bet kalpotāji, kas ūdeni bija smēluši, to zināja. Tad mielvastu pāraugs sauca līgavaini un viņam sacīja. Ik viens cilvēks vispirms liek priekšā labo vīnu, un kad viesi ieskurbuši, tad sviktāko, bet tu esi pataupījis labo vīnu līdz šim. Tā Kunga evaņģēlijs. Apliecināsim savu ticību ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no Jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja, Tēva, labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzu, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos
un mūžīgo dzīvību. Āmen.
Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā brīdī. Ieklausīsimies vārdos, ko apostols Pāvils raksta vēstulē romiešiem 12. Nodaļā. Viņš raksta tā. Es jūs aicinu, brāļi, Dieva apžēlošanās dēļ, nododiet sevi pašus. Tā ir jūsu apzinīgā kalpošana Dievam, kā dzīvu, svētu un Dievam tīkamu upuri. Netopiet šim laikam līdzīgi, bet pārvērtieties, atjaunodamies savā prātā, lai jūs varētu izprast, kas ir Dieva griba, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Jo žēlstībā, kas man dota, es ikvienam jums saku, neuzskatiet sevi par pārākiem kā citi. Esiet saprātīgi, ikviens pēc tāda ticības mēra, kādu Dievs tam ir piešķīrs. Jo kā mūsu miesai ir daudz locekļu, bet ne visiem locekļiem ir viens un tas pats uzdevums, tā arī mēs daudzi kopā esam viena miesa Kristū, bet atsevišķi esam cits cita locekļi. Un mums pēc mums dotās žēlstības ir dažādas dāvanas. Un ja kādam dota pravietošanas dāvana, lai tā izpaužās saskaņā ar ticību, ja kādam ir kalpošanas dāvana, lai tā izpaužas kalpošanā, ja mācīšanas dāvana mācīšanā, ja kāds ir pamudinātājs vai pamudina, kas dalās ar citiem, lai dara to dāsni, kas vada citus vai dara to atbildīgi, kas dara žēlsirdības darbu vai dara to ar prieku. Mēs Tev pateicamies, debes Tēvs, par Tavu vārdu, kad rīkstam Tavā vārdā piedzīvot Tavu patiesību un klātbūtni, ka Tavs vārds ir arī avots visam dzīvajam, skaistajam, patiesajam mūsos un ap mums. Jēzu Kristu, mūsu kungā. Āmen. Nu ko, nav nekāds noslēpums, ka tas, ko jūs šobrīd redzat, ir dievkalpojums. Jūs redzat baznīcu, iedegtas sveces, nu pat jau skanēja kāds dziesmas un mūzika, jūs priekšā ir mācītājs visā ietērpā, nu kas gan cits šis viss varētu būt vēl kā tikai dievkalpojums? Mēs dzirdam vārdus no Bībeles, varam piedalīties lūkšanās, dzirdēt grēku piedošanas vārdus, arī varbūt dziedāt līdz dziesmas. Un šobrīd gan nedaudz atrauti no tā, ko redzam un dzirdam savos ekrānos, arī piedalīties svētā vakarēdienu mīlestā, atnākot šeit uz baznīcu svētdienā, un piedzīvot šī mīlestu atvērtību un ielūgumu visiem nākt pie viena galda un ļauties kopībai un izlīgumam, nevis sēdēšanai katram savās tranšajās. Tomēr pēdējā gada laikā, kā raksta kāds mans kolēģis Facebookā, viss ir pārcēlies vairāk uz galvu. Arī dievkalpojums ir kļuvis par norisi, kuru var vērot, kā tādu izrādi vai filmu, katram no savas sēdvietas perspektīvas. Pie tam tādā veidā var pieslēgties ļoti daudzām garīgu raksturu norisēm, nu spēj tikai visur visam īstajā brīdī pieslēgties. Ja kādreiz tomēr arī pārvietošanās no vienas vietas uz otru prasīja zinām laiku, enerģiju, motivāciju, tad tagad atliek tikai pastiept roku un ar pāris klikšķiem nokļūt pavisam citā vietā pie pavisam citiem cilvēkiem un nav nepieciešama ne mazākā ķermeniskā piepūva, lai no viena dievkalpojuma nokļūt citā dievkalpojumā, no vienas semināra nākamajā. Pie tam var arī vairākiem piesveikties vienlaikus, paralēli un tādā veidā, vairojot to ilūziju, cik mēs esam garīgi un cik daudz mēs pievēršam uzmanības savai dvēselei, savai garīgajai dzīvei, jo taču esam tik daudz kur piesvaigušies. Patiesībā īpaši pēdējais gads mūs atkal ir mazliet aizvirzījis prom no tās izpratnes, ka ir tikai viena realitāte. Mēs esam par to diezgan daudz runājuši, ka ir viena realitāte, tomēr attālināto iespēju neierobežotais raksturs ir atkal mūs ievirzījis domāšanā, ka ir divas realitātes, vai ka realitāte ir divi stāvi, no kuriem mums vislabāk patīk uzturēties otrajā. Protams, nevairs tādā nozīmē, ka viena ir tā zemes realitāte,
kur mēs dzīvojam, bet otra realitāte, kurā dzīvo Dievs, eņģeļi un visādas garīgas būtnes, bet gan tajā, nu, ka ir tā mana reālā dzīve, kurā es guļu, ceļo, sēdu, staigāju, ja vien ir ko staigāt, un ir tā garīgā pasaule, kurai es pieslēdzos savu ekrānu. Tur ir lekcijas, semināri, dievkalpojumi, idejas, domas, atziņas, visādas apņemšanās. Nu, tā pasaule, kur es skatos un kurā es klausos, un tajā pat it kā dzīvoju, atsveidzies no viss, kas ir šeit, manā dzīvoklī, manā mājā, izmezdams no istabas savu kaķi, kurš vien, kur nevajag, nodrošinādamies pret visādiem traucējumiem un pat internetu nestabilo raksturu, ja tāds parādītos. Un lielus savas dzīves periodus pavadu pilnībā pārcēlies uz šo garīgo domu, priekšstatu un sapņu pasauli. Un tāpēc nav brīnums, ka no tās pasaules iznākot, no tā otrā stāva nokāpjot, mēs tik bieži esam noguruši. Jo izrādās, ka tas avots, no kura mēs tikai gribējām smelt un smelt, bieži arī mūs iztukšo un atņem spēku vēl tai dzīvei, kas ir iespējama. Jo, ja to, ko pa īstam var piedzīvot tikai klātienē, mēs pārāk daudz vērojam attālināti no tāluma, no distances, tad mums tiek kādreiz arī atņemts arī tas, kas mums vēl ir palicis. Tāpēc tad, kad klātiena ir ierobežota, un tā tas ir, un neviens mums nepiedāvā un nesataisa kādas telpas, kurās mēs klātienu varam piedzīvot, kad tas viss nevar notikt, tad ir jāsaprot, ka neviens cits kā tikai mēs paši nevaram būt atbildīgi par savu dzīvi. Mēs esam atbildīgi par to, lai mēs justos labi. Un dzīvot nevis divos stāvos, bet vienā realitātē. Tāpēc, klau. Šīs dienas pārējā laikā lūdzu, ejiet projām no šī ekrāna. Atraujiet sevi no tā. Ejiet tīrīt sniegu. Nu, palīdziet sētniekam. Vienkārši kaut ko fiziski izdariet. Sajūtiet savu ķermeni, savu spēku, savus muskuļus, kā tie smeldz. Nu, patīriet vēl mazliet savu pagalmu. Iekārtojiet putniem barotavu. Sakārtojiet māju. Izmetiet ārā uzkrātos dārgumus, ko jūs veselu gadu neesiet skārušies tiem klāt. Sajūtiet savas maņas. Un arī sameklējiet, kāda ir ko aprunāties. Uz ielas, mājās, pie kāpņu telpas durvīm. Uzrunājiet sētnieku, kaimiņu, nu kaut vai savu suni. Aprunājieties ar kaimiņu suni. Tas būs iedzīgāk nekā vēl viena lekcija. Tā ir vai jūsu šodienas apzinātā kalpošana Dievam, jūsu īstais dievkalpojums. Viens no šai svētdienai paredzētiem tekstiem, ko dzirdējāt, bija no Jāņa evaņģēlī, kur aprakstīta tā Jēzus pirmā zīme, ko viņš darīja, ūdens pārvēršana vīnā. Jūs atceraties, arī dzirdējāt, ka tas ir tas notikums Kāzās Kānā, kur negaidīti un pārāk ātri beidzās vīns. Kā reiz tad, kad kāzās ierodas Jēzus ar saviem mācekļiem. Nu, vai no ar Jēzu un viņa mācekļiem šajās kāzās neviens nebija rēķinājies, vai patiešām kādu rēķinu bija sajukuši un kāds cipars par maz ierakstījies, kas to vai zina, kāpēc kādu iemeslu dēļ kādreiz kaut kas piepeši pietrūkst, bet citreiz paliek pāri. Taču Jēzus neizmanto iespēju, kamēr vēl viesi sausā, vai pastāstīt viņiem kādu no savām līdzībām, vai varbūt kaut ko no kauna runas vai vēl ko citu. Tā vietā, lai nopriecātos, ka vīns ir beidzies un tagad var ķerties pie Dieva valstības sludināšanas, Jēzus tā teikt ķeras pie visiem līdzekļiem un pat ūdeni pārvērš vīnā. Kaut gan atceramies arī, ka šajā aprakstā nekāds tāds konkrēts pārvēršanās moments, kur viena matērija pārvēršās citā matērijā, nav pieminēts. Kā tikai tas interesantais brīdis, ka tad, kad mīlest uzraugs bija nobaudījis ūdeni, kas bija taps par vīnu, un tieši tik paradoksāli tas ir aprakstīts, viņš teica līgavainim, tu esi pataupījis labo vīnu līdz šim. Tas bija ūdens, kas bija taps par vīnu, tik paradoksāli pateikts. Ūdens un vīns
vienlaicīgi. Kā tas var tā būt? Jā, bet var, nu, kad parasta diena pārvēršās svētkos, vai kad kopā esot pat ūdens garšo kā vīns, vai kad izsaukumā griķi kļūst par visgaršīgāko karaviskāko ēdienu, kāds vien ir iespējams, nu tā tas var būt. Tāds ir šis brīnums, kur viss pārvēršas nekam nepārvēršoties, kur svimais tiek dziedināts neizvesaļojoties. Un atpestīta dzīve ir nevis tad, kad tā tiek atpestīta no visa sliktā, tumšā, nepareizā, kur viss ir perfekts, bet tad, kad rodas ļoti dziļa līdz saknēm ejoša pieredze, izjūta, ir labi. Tā kā ir, ir labi. Esmu Dieva rokās. Nu, kur vēl vairāk atpestīta dzīve? Bet ir vēl viena lieta, kāpēc šis stāsts par kāzām kānā man šķiet iederīgs tam, tai tēmai par dievkalpojumu un tam, ko vēl šodien jums būtu tā kā jāizdara. Proti, es šajā stāstā pirmo reizi patiesībā pamanīju, un to es gan biepriekš zinājis, bet es pamanīju tur tādu vienu lietu, jo redzēt, tur bija ļoti daudz tā vīna, vai tā ūdens, kas bija taps par vīnu. Tur bija 6 akmens strauka ar ūdeni, katrs 2 vai 3 mēru lielumā, un man liekas, tas apjoms nav norādīts nejauši. Jo tas viss kopā ir apmēram 600 vai 700 litri. Šī ūdens, kas bija taps par vīnu, tas ir apmēram 930 vīna pudeles, apmēram 80 kasts vīna. Un tas nozīmē, ka tur bija tāda baisā stiepšana. Nu, tāds patieši riktīgi fizisks darbs, lai to viss senest iekšā, lai kaut kā to viss tiktu galā. Tas bija vēl trakāk kā sniegu tīrīt, un viņi visi nopūvējās ne pa jokam. Un visu šo tad Jēzus nolika vēl vienas līdzības vai epizodes no Kalna runas vietā, Kāzās kānā. Viņš nolika to tā vietā, pēc kā pat muskuļi smeldz. Un tad es domāju, jā, kad tā kā tagad, kad tik daudz kas notiek galvā, netaustāmi, tas rada sajūta, ka galva un spēja domāt un saprast un dzirdēt un uztvērt ir galvenais. Taču galva nevar dzīvot bez ķermeņa. Tā ir liela vara, bet ne tik ļoti. Jo mēs neesam būtnes, kas sastāvam no 2 vai 3 stāviem. Mēs tomēr esam viens veselums, viens organisms, kurā viss ir savstarpēji saistīts. Un to saprat jau apustulis Pāvils, un tā nav nekāda jauno laika integrālās teorijas atziņa. Un ja galva kļūst pārāk liela, tad tīri loģiski, ka vārgas kļūst kājas. Un tā, man liekas, ir arī viena no kristīgās ticības ēnas pusēm gada tūkstošiem. Jo ar galvu tai viss ir kārtībā. Gudru tekstu patiešām netrūkst. Kā visam ir jābūt un kā Dievs jau no sākuma viss ir iedibinājis daudzi, var gari un plaši stāstīt un kā to pamatot. Bet Jēzus kānā neko ļoti gari neteica, kā tikai nesiet iekšā ūdeni, kas taps par vīnu. Un varbūt, ziniet, tā tas arī ir, ka tev ir pašam jānes un jānēsā, un varbūt gadiem jānēsā tas baļķis, kuru tu citos redzi, daudz kas kļūst citādāks. Kamēr tie ir gudri vārdi, formulējumi, Bībeles teksta skaidrojumi, taču, kad tas viss pārvēršās par dzīvi, par dzīviem cilvēkiem, par viņu sāpēm, ilgām, vajadzībām, cerībām, kad tas pārvēršās par dzīvi, kura katram ir vienīgā tāda, tad jautājumi kļūst pavisam citādāki. Tad es pavisam savādāk sāku domāt, ko es varu vai ko nevaru, kas man ir jādara vai kas man nav jādara. Un tad varbūt es kļūstu mazliet līdzīgāks Jēzum, kurš centās nevis kāzas kādam atņemt vai pārtraukt, bet gan kā tās atjaunot, kā tās turpināt. Jēzum, kura klātbūtnē pat ūdens sāka garšot pēc vislabākā vīna. Jēzum, kurš ūdeni nevis padarīja ūdeņaināku, bet ļāva tam būt kā vīnam. Lai cilvēku dzīves būtu labāks, priecīgāks, lai nevienam neko neatņemtu, bet visiem dotu, arī tiem, kam nemaz nepienākas. Jā, Jēzus, kurš māca mums dzīvot nevis ar izjūtu, ka mums kaut ko atņem, bet ar izjūtu, kā citiem iedot, kā citus atvieglot, kā citiem sniegt to, kas viņiem trūkst,
Un tāpēc tā Jēzus pirmā zīme, ko viņš Jāņa evaņģēlijā darīja, bija par to, kā trūkums pārvēršas pārpilnībā. Bet vai nestu? Jā, nevis attālināt, vērtēt, spriest, bet vai nestu uz saviem pleciem pasaules sāpes un grūtums, un vispirms jau savas dzīves grūtums, tur vajag stipras kājas. Tāpēc patiesībā mūsu ticība sāks nevis no galvas, bet no kājām. No kājām, kuru vārds ir mīlestība. Jā, tiešām mīlestība ir ne tik daudz galva un pat ne sirds, bet kājas. Un man liekas, ka šīm kājām ir jākļūst stiprākām, tās pārāk ilgi sēdējušas pie galda, pie grāmatām, trančajās vai goda krēslos, tās ir pārāk maz trenētas nest. Nest un panest, kopā nest un līdzi kaut kur aiznest. Bet atgriežamies pie tā, ar ko šodien iesākām. Pie dievkalpojuma, kurā joprojām esam, tas vēl turpinās šeit. Tātad šis ir dievkalpojums. Kad kādi kristieši sanāk kopā, kur ticīgie ir kopā ar garīgiem meklētājiem, citiem, parasti tas notiek svētdienās, dievkalpojums ir svētdienās, lielākoties pirms pusdienām, kādu stundu vai pusotru garš, mūzika, vasījuma, lūkšanas, prediķis, dziesmas, vakarēdienas, kā jau parasti. Un arī Mārtiņš Luters ir teicis, ka dievkalpojumā nenotiek nekas cits kā tas, ka mīļais Dievs uz mums runā ar savu svēto vārdu, bet mēs atbildam ar lūkšanām un slavas dziesmām. Nu, tik tā viss skaidrs. Tomēr tajā pat laikā apostols Pāvils, kā mēs dzirdējām, runā par nedaudz kaut ko citu. Viņš saka, es jūs aicinu, brāļi, Dieva apžēlošanās dēļ nododiet sevi pašus. Tā ir jūsu apzinīgā kalpošana Dievam. Citiem vārdiem, tas ir jūsu patiesais dievkalpojums. Nodot sevi pašus Dievam. Un arī te ieskanās kaut kas no tām kāzām, kur divi cilvēki no visas sirds un dvēseles ir nodevuši sevi viens otram. Bez izņēmuma, bez atkāpēm, nu visu sevi sākot no prāta un sirds un beidzot arī ķermeniski. Pāvils saka, Dieva apžēlošanās dēļ nododiet sevi pašus. Tie arī ir divi. Dievs un cilvēks. Dievs, kurš mums ir absolūti labvēlīgs kā vecāku pret saviem bērniem. Un manuprāt, nodot sevi Dievam nozīmē vispirms krist Dieva mīlestībā. Un tas ir 1000 gaismas gadu attālumā no krišanas, piemēram, tiesas rokās, vai apsūdzētāja rokās, vai taisnīguma rokās. Krist Dieva rokās ir pavisam kas cits kā krist visu iespējamo kritēriju rokās, jo nodot sevi Dievam, vispirms nozīmē, kā Luters teica, dzirdēt Dievu vārdu, atvērties Dievu vārdam, viņa sacītajam. Un ko tad viņš saka? Dievs saka, tava dzīve ir bezgalīgi vērtīga. Tu esi bezgalīgi mīlēts visā, arī visgrūtākajā tevi aptver un ietver Dieva mīlestību. Tu esi šīs mīlestības ievākots, tu esi apķems no visām pusēm. Un arī tad, kad nekas tavā dzīvē pēc mīlestības neizskatās un pēc svētības nesmaržo, arī tad, ja paravēl viskaut kas cits notiek, arī tad tu esi ievākots Dieva mīlestībā. Arī, kad tu saslimst, vai kad tev līdzās mirst tev nozīmīgs cilvēks, arī, kad zaudē darbu vai piedzīvo vilšanos vai nodevības, arī, kad esi palicis viens, visā tajā joprojām līdz galam mužīgi tu esi bezgalīgi mīlēts un nekad neesi viens. Jo Dievs nav kaut kur debesīs, bet gan katram mums tuvāk nekā mēs paši sev. Un tas ir tas Dieva vārds. Tas ir šis mīlestības vārds. Un tikai tad, kad mēs esam pietiekam uzņēmuši sevī šo Dieva gaismu, kā tādi, kas pietiekam ilgi ir guvējuši tajā saulē, šo gaismu un mīlestību esam ļāvuši tai uz sevi runāt un mums katru apspīdēt, tad mēs sākam arī apjaust, cik gan daudz, kas mūsu katra dzīvēs ir, kā mums pašiem šķiet mīlestības necienīgs. Tas, ko mēs labprātāk noslēpjam, nerādam ne sev, ne citiem, to, ko negribam rādīt, bet tā problēma ir, ja kaut kas ir tāds, ko mēs negribam rādīt, ja tas paliek slēpts,
tad tas arī no mīlestības paliek paslēpts. Un tāpēc es domāju, ka lielākie šķēršļi mīlestībai tās ceļā pie mums ir kauns un bailes, kas seko pēc kauna. Tas kauns, kas saka, es neesmu tā vērts, es esmu tāds un šitāds un liekulīgs un egoistisks un neusticams, es neesmu cienīgs, man te tādam vietas nav. Vai nerat arī mēs šo kaunu vēsti sajūtam no citiem, no apkārtējiem, kuri mums vārdos vai kaut kā citādi saka, jums te nav vietas, iet prom, kur citur. Taču Jēzus vēsts nav kauna vēsts. Jēzus vēsts ir mīlestības vēsts. Un uz šo mūsu kaunu, ko jūtam vai ko dzirdam, Dievs saka vienalga. Tu esi mana mīļā meita, tu esi mans mīļais dēls, uz tevi man ir labs prāts. Piemēram, šajā nedēļā baznīca pieminēja Jēzus Kristības. Un tie ir tie vārdi, tu esi mans mīļais dēls, ko Jēzus dzird no Dieva savās kristībās. Un, kad viņš to ir dzirdējis, tad ar šo viņš turpmāk savā dzīvē cenšas nokristīt katru, ko viņš satiek. Un tad, vai arī mēs, kā draudz, kā baznīca, arī vienmēr cenšamies tāpat katru, kas nāk mums pretī ar šo nokristīt. Tu esi mana mīļā meita, tu esi mans mīļais dēls, uz tevi man ir labs prāts. Tāpēc es domāju, ka mums nevajag no Dieva neko slēpt. Ne tāpēc, ka mēs nevarētu noslēpt vai ka nedrīkstētu slēpt, ka tik un tā viss atklāts un izvilks gaismā, bet tāpēc, ka neko nevajag slēpt no bezgalīgas mīlestības. Nav nekā, ko Dievs nesaprastu, ko Dievs nepieņemtu, ko Dievs neaptvērtu. Nav nekā, ko Dievs nespētu ņemt savās rokās un lietot mūsu labā. Un tāpēc arī mums ir iespējams sekot Pāvila padomam, visu savu dzīvi nodot Dieva rokās. Tas gan, protams, nenotiek ātri un uzreiz, nevienam tā nav. Tas ir tāds process visas dzīves garumā, un ne tikai svētdienās pirms pusdienām. Tas ir process, kurā mēs pamazām ļaujam visām savām pusēm, arī ēnām, tapt Kristus apspīdētām. Tas arī ir dievkalpojums, kur mēs uzņemam Dieva mīlestības vārdu un atbildam tam ar to pašu. Bet vēl Pāvils piebilst, viņš saka, netopiet šai pasaulei līdzīgi. Šai pasaulei, kurā cieņā ir tikai bieži starojošais, skaistais, stiprais un veiksmīgais, vai varbūt netopiet tai pasaulei līdzīgi, kurā cieņā ir tikai pareizais, atbilstošais, ar kādu citātu saskaņotais, tas, kas mums šķiet pareizs. Viņš saka, pārvērtieties, atjaunojot, atjaunodamies savā prātā, lai jūs varētu izprast, kas ir Dieva griba, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Pārbaudiet garus, pārbaudiet idejas, atziņas, priekšstatus. Mācieties atšķirt pasaules garu no Dieva gara un gribas. Pasaulē rok tranšejas, vēl krobežas. Tur vienmēr jāizšķiras, kurā pusē atrodies. Pasaules gars nekad nebūs visus vienojošs, jo tajā brīdī, kad tas tāds kļūtu, tas kļūtu par Dieva garu. Pasaules gars vieno tikai daļu, visbiežāk pret kaut ko. Vienu daļu pret citu daļu, vienu grupu pret citu grupu. Bet tā vai nav jūsu vidū, saka Jēzus, kad mācekļi mēģina saprast, par ko tie valdīs un pret ko tie stāvēs. Viņš saka, es neesmu nācis valdīt, bet kalpot, atdot sevi visu. Tāpēc arī Dieva kalpojums. Tajā mēs esam ar visu, kas esam. Un tāpēc nedomāsim, ka mēs esam kādi īpaši privileģēti, kuriem viss par Dieva gribu ir skaidrs. Vai, ja kādam tā sāk likties. Jo Pāvils teiktais, ka mums jāatjaunojās savā prātā, lai mēs varētu izprast, kas ir Dieva griba, proti, kas ir labs, tīkams un pilnīgs, tas attiecās uz visiem, arī uz mums. Un bieži. Tas, kas ir labs, nebūtu nav labs priekš manis. Un tīkams nevienmēr tas, kas patīk man, bet tas, kas Kristum labs un Dievam pilnīgs. Ir dažādas dāvanas un viens pats gars. Ir dažādas kalpošanas, ir dažādas spēka izpausmes. Pāvils raksta, bet ikvienam ir dota gara atklāsme kopīgam labumam.
Ir dažādi veidi, kā mēs uztveram Dievu. Ir dažādi veidi, kā mēs redzam realitāti, bet Dievs ir viens un realitāte ir viena. Un nevienam nepieder pēdējais vārds kā tikai Dievam. Un tāpēc Dieva gars ir tas, kas vieno šo dažādību, palīdzot tai palikt dažādai. Un tas ir iespējams tikai tiecoties pēc mieru un izlīguma visatšķirīgā un dažādā starpā. Un tas arī nozīmē, ka esam viens organisms. Mūs veido kāda svēta diversitāte. Acs nav kāja, radītāja pirks nav mēle. Katra daļa savādāk ar citādāku perspektīvu, lomu, jēgu, uzdevumu. Un šī vienotība, šī viena miesa, ir iespējama tikai, ja mēs paliekam stingri evaņģēlija vēstī, proti mīlestībā. Tikai tad var nākt pilnība, beigties šī sadalītība. Jo tas viss ir un paliek nepilnīgs, kāda mēs katrs esam. Un es varu justies nepilnīgs, un es varu justies slikti. Un Dievs tāpat redz tavas iespējas, ne tikai tavu brīžu realitāti, kurā tu esi. Tāpēc nevis tam, kas nav izdevies, nevis tam, kas nav labs, ir jāļauj noteikt tavu dzīvi, bet gan tam, kas tevī likts no sākuma, tam potenciālam, kas tevī. Tev tavi grēki piedoti, Jēzus saka, un pietiek par to. Viņš saka, seko man, skaties uz priekšu, dodies tālāk, sāc no jauna. Tas ir patiesais dievkalpojums. Bet kas ir tas, kas notiek šobrīd? Te mēs satiekamies. Nu šobrīd gan attālināti kā Dieva bērnu ģimene. Kā ģimene, kura ietver sevī visus. Mēs, šī visa lielā un dažādā svētā diversitāte, satiekamies, lai atcerētos, kas mēs esam un kam mēs piederam. Mēs satiekamies, lai nebūtu tā, ka mēs satiktos tikai kāzās un bērēs, bet mazliet biežāk, lai viens otram atgādinātu, Dievs mūs mīl, mūsu dzīve nav bez jēgas un vērtības, Dievs ir mūsu katru pusē, lai gan arī tas ir tikpat liels paradoks kā ūdens, kurš tapis par vīnu, un Dieva mīlestība aptver mūsu un ietver sevī katru mūsu sirdi. Mēs vienkārši satiekamies, lai šo neaizmirstu. Un neaizmirstiet arī par sniegu. Nododieties šodien kādam fiziskam darbam. Tā vai ir jūsu apzinīgā kalpošana Dievam šajā sēdēšanas laikmetā. Āmen. Thank you.
Šajā brīdī, miļie draugi, mēs nākam kopā mūsu lūkšanā. Vispirms mēs aizlūksim par tiem visiem daudziem, kurus jūs katrs nesat savās sirdīs, par kuriem jūs nevarat nedomāt, kuri vienkārši ir jums kopā, redzami vai neredzami, klātienē vai attālināti. Mēs Dieva rokās liksim visus, par kuriem mums sāp sirds, par kuriem mēs baiļojamies, kuriem mēs gribam vēlēt Dieva svētību, žēlstību, visu, kas vien var būt labs un iedzīgs. Bet mēs arī lūdzam par tiem, kas mums ir uzticēti kā draudzai, kā cilvēkiem, kas šo pieredzam. Un Dieva rokās mēs liekam Dārtu, Kristīni. Mēs lūdzam par Māru, Dieva rokās liekam Eduardu viņa slimībā. Lūdzam par Henriku Dāvidu, viņam gatavojoties operācijai. Mēs arī lūdzam par Antru, Kristiānu, Meldru, Matīsu. Lūdzam par Rasumu un Normundu. Dieva rokās liekam Eduardu. Lūdzam par Madaru, par Jāni. Un mēs arī lūdzam Dievu par Intaru, Juri, Ūdi, Renāru, Elzu un Ilzi. Lūdzam par Ģirtu, Kristiānu, Jāni, Veru, Leonīdu, Eduardu, Mirdzu un Rudīti. Lūdzam par Inetu, Viktoru, Edgaru, Maiju, Antru, Normundu un bērniem. Lūdzam par Dainu, Mārci un Raufu. Dieva rokās liekam Vauru, Rutu, Martu, Vilni un Ausmu. Un mēs arī pieminam šodien mūžībā saukto Rasmu un arī Mārtiņu Volkovu, kurš mūžībā saukts 7. Janvārī. Mūžīgu mieru, kungs viņiem dod, mūžīgā gaismu, lai spīd viņu ceļā, lai dus mierā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šiem visiem cilvēkiem, kuri daudziem no mums ir mūsu dzīvēs nozīmīgi viesi. Cilvēki, kuri ir kaut ko atstājuši un vēl atstās. Mēs pateicamies par viņiem visiem un lūdzam Tavu svētību viņu ceļiem. Un mēs arī pateicamies, ka mēs drīkstam Tavā priekšā būt ar viņiem kopā, Tev viņus uzticēt. Bez bailēm un bez bažām zinot, ka Tu esi mīlestība, no Tevis nāk tikai viss labais. Ka Tu esi tas ārsts un tas terapeits, ka Tu esi tas dziedinātājs un tas sargs, tas patvērums un drošā pils. Mēs varam viņus Tev uzticēt un zināt, ka varbūt tas ir tas, ko mēs varam. Mēs varam likt viņus tajā Tavā nodomā un tajā sapnī par to, kāda šī pasaule varētu būt, ja tajā valdītu mīlestība. Mēs Tev pateicamies, ka Tu šo savu sapni esi līdzdevījis mums caur Jēzu Kristu, caur viņa dzīvi, nāvu un augšām celšanos. Mēs pateicamies, ka Tev ir šis sapnis un ka tas ir iemiesojies Jēzu un tagad pacelts pāri visam, kā augšām celts, tas apgaismo un caurstrāvo visu, kas ir. Un Tavu mīlestību ir kļuvusi par mērauku, ar ko mēra visas lietas. Un palīdz arī mums to darīt. Un mēs varam būt Tā visu liecinieki, ka tāpat kā Tavs sapnis ir iemiesojies Jēzū, tā tas ir iemiesojies arī daudzos citos un iet no viena uz otru. Viņais Dievs arī mums katram ir kādi nodomi, vēlmes un sapņi, kādas vajadzības, taču bieži piektrūkst tā īstā mēra. Un tāpēc bieži jūtamies vai nu pārāk apgaroti vai pārāk piezemēti. Tāpēc mēs Tevi lūdzam, dod mums Tava gara spēku. Jo dzīvojam joprojām sašķautā pasaulē, kurā vārdi drīzāk kalpo tam, lai patiesību noklusētu, nekā to meklētu. Un tāpēc mēs Tev lūdzam ir tīpaši šajā laikmetā vadi visas tautas un kultūras pie patiesības mīlestības un pie mīlestības patiesības. Lai tauta ar tautu un kultūra ar kultūru un viena apziņas pakāp ar citu spētu sarunāties, saprasties,
viens otru saprast, un pat ja nesaprast, tad vismaz pieņemt un akceptēt, svētīt, nevis nolādēt, apzinoties, ka mēs visi esam viena tēva bērni, un visi meklējam vienu to pašu patiesību tikai dažādos ceļos un veidos. Un tāpēc mēs tev lūdzam palīdzi pieaugt uzticēšanai cilvēku starpā. Jo mēs zinām, ka bez tevis mēs patiešām to pašu nespējam. Mēs zinām, cik tas ir grūti pat vienā baznīcā, draudzē, ģimenē, citam pieņemt, citam nest, viens otru panest. Lūdzam tavu garu spēku, lai mēs spētu radīt un izlīgt, nevis jaukt vai biedēt. Dod mums to spēku, kas visu dara dzīvi. Un tāpēc jau īpaši mēs lūdzam par visiem vientuļajiem, svimajiem, beidīgajiem, par tiem, kas sēro, par tiem, kam ir dažādas vajadzības un trūkumi, par tiem, kas nemierā un raizējas, par visiem, kas ir izdzīti no savām mājām, kas zaudējuši savu zemi un atrodas bēgļu gaitās. Mēs lūdzam par visiem, kas cīnās par brīvību savā zemē, par taisnīgumu un drošību, un mēs gribam palīdzēt. Kā nu katrs to spējam, kā nu mēs katrs to varam. Mēs negribam uz to visu skatīties kā caur ekrānu un būt vienaldzīgi. Tāpēc, kungs, katram mums rāda ceļu, kā mēs varam līdzinest tās nastas, kas mums nesamas, kas mums jānes, kas mums jānes kopā un līdz galam. Un tam visam spēka avots ir tavs gars, lai mūsu kājas būtu stipras un sirds jūtīga un prāts skaidrs. Lai mēs visi un katrs atsevišķi varētu savā dzīvē sekot un līdzināties mūsu kungam un pestītājam, Jēzum Kristum, mūsu draugam un mūsu brālim. To lūdzam caur viņu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Tiem vārdiem, kurus viņš pats mums ir mācījis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā, tas kungs apgaismo savu vaigu par tevi un ir tev žēlīgs, tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru, tagad un vienmēr. Tieši tev. Āmen. Mīļie draugi, ar šo šīs svētdienas dievkalpojums pamazām noslēdzas. Es gribu sacīt lielu paldies par jūsu ziedojumiem un arī aicināt jūs atbalstīt Rīgas Lutera draudzi, jo pateicoties jūsu ziedojumiem, mēs Lutera draudzē varam šajā sarežģītajā laikā joprojām turpināt praktiski, emocionāli, garīgi atbalstīt daudz mūsu līdzcilvēkus, un mūsu darbs ir iespējams vienīgi pateicoties jums. Un arī katrs mūsu devums ir ļoti nozīmīgs, jo no mazām lietām veidojas lielas lietas, un maziem strautiņiem kopā satakot veidojas lielas upes. Mēs dodam un mēs saņemam, tāds, manuprāt, ir gan Dieva nodoms, gan arī mūsu pašu daudzu pieredzi. Un paldies arī par jūsu iesaistīšanos kalpošanā, brīvprātīgo darbā, jo tikai kopā mēs varam Tornikalnu veidot par vietu, kas kalpo mums visiem par garīgajām mājām, par mieru, cerības, klusumu un dzīves spēku oāzi, tuviem un tāliem. Šo dievkalpojumu vadīja, veidoja un tajā piedalījās mūziķi Vita un Māris Švinkas, ērģelnieci Ingu un Grimberga, korāļu balss Daiga un Marika, draudzes komunikācijas speciālisti Baiba Mārcēna un es, mācītājs Linārds Rozentāls. Paldies jums visiem! Un atgādinu, ka katru svētdienu 11. Notiek attālinātais dievkalpojums tiešsaistē Tornikalna virtuālajā telpā, bet arī katru svētdienu no 12:30 līdz 14:00. Baznīca ir atvērta un šeit Tornikalnā notiek svētā vakarēdiena mīlests, kurā var piedalīties katrs, kurš to vēlas. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Āmen.